Nu, čau, čau, mani dārgie skatītāji, šodien ir atkal analīžu diena. Mēs tikko no darba ekskursijā, bija traki gāja, vakardien Latvijā dabūja bronzu trešā amberlija, trešo vietu dabūja, un šodien notiek tā, ka valstī pieņemta oficiālā brīvdiena, un tagad mēs nezinām, ko darīt. Iet uz darbu vai nē, bet, protams, tā kā man bērni patīk, es aizgāju uz darbu. Ambi arī ņēma līdzi, es nezinu, vai dāziņš strādā vai nē. Tātad, labi, tas ne pa tēmu, tātad. Esmu izdzērusi vēl vienu paciņu progesteronu, un tad, nu, man ir atkal dakteris lika nodot pirms vizītes analīzes. Vizītē man ir pieraksts uz 5. jūniju, un tad es... Eju stāties grūtnieču uzskaitē. Tu esi piesprādzējusies, Meikalūsa. Nu, tā kā man ir jānodot HCG un progesterons. HCG es arī nesaprotu, kāpēc jānodot HCG, jo nu jau tur pavisam ciparī savādāku viņa nedubultojas tā kā sākumā. Ok, labi, tad mēs braucam. Ceru, kad vismaz strādās klīnika asins analīzes. Bani būdī dāro. Esam klāt. Davai. Neskrien. Viss. Iesim, uzmīdī, ejam. Man tev nesāk. Kas tad? Sāk, kad ur? Nu, esam te. Jāgaida numuriņš. Ambiks arī te. Tūlīt iešu iekšā. Un gaidīšu zīmes. Laboratorija. Es redzu. Tā nu labrīt, mani dārgie skatītāji, atnākuši analīžu rezultāti. Progesterons vēlreiz ītas lietoja 10 dienas ir 47 ar kaut ko, bet HCG ir krities. Bet tas ir normāli, jo šajā laikā, kā mani 9. nedēļās, nemaz nenodod HCG analīzes, jo parasti no 9. līdz 10. nedēļām HCG analīzes sāk krities. Tā kā viss ok, ielikšu bildīti, kādi man ir rezultāti. Nu, ko tad tagad esmu pierakstījusies pie daktera uz 5. maiju, oj, maiju, uz jūniju stājos uzskaitē. Jā, Nela rāda, mums ir ģimenes pieaugums, mums vakardien atnesa kaķēnus. Vakardien, nu, šitais video ir vēlāk, ne, šitas konkrēti kadrs ir vēlāk filmēts nekā... Neplēsmēt lādētāju. Vakar bija 1. jūnijas, jā. Bet analīzes taisīja 29. maijā. Vienkārši sanāca tā, ka bišķi niekavēju ar filmēšanu, jo galīgi nav laika. Izlaidumu no viss pārējais un skolas beigšanas un viss. Labi, tad sekojam manam nākamam video, kad es došos pie daktera stāties uzskaitēs.